Re, viss ēters ir te! Līdzēļas siltāku laiku mostas daba un arī kaitēkļi. Eksperti prognozēja, ka šogad īpaši daudz egļu, astoņu zobu miskraujušu savairosies Vidzemes un Sēlijas pusē. Dienesti jau laikus pārbauda kokus un aicina to darīt arī privāto meža īpašniekus. Mazi cinīši gāž lielus vezumus. Tā visdrīzāk negatīvā nozīmē varētu sacīt par šiem mizgraužiem. 3000 šādi kaitēkļi var nopostīt pat veselu egli. Te viņš iegraužas kokā iekšā un veido kopulācijas telpu. Nu, tādu 2 eiro lielumu. Nevelti šīs 6 mm īsās vaboles uzskata par visbīstamākajiem un agresīvākajiem kaitēkļiem eglēm. Tās vairojas ātri, tādēļ pat vienas vasaras laikā var sabojāt lielu egli. Zobi nav jāmeklē viņam mute, bet viņam aizmuguri ir tāda iedobīte, ka ķerra. Un katra puse ķerra ir pa 4 zobi. Tādēļ viņu arī sauc pa 8 zobu mizgrauzes. Tātad graužot pa iekšu, veidojas skaida un viņa ekskrementi. Un viņš to ķeru stum ārā un reizim pilnīgi apkārt kokam tā kā milti sabīruši. Izskaust egļu 8 zobu mizgrauzi pilnībā esot te neiespējami. Tā tas ir ne tikai Latvijā, bet gandrīz visā Eirāzijā. Postījumu, kuru skaitēkļa nodara, ir apgrūtinājums arī Latvijas valsts mežiem. Viņš pirmām kārtām bojā dzīvu koku, otrām kārtām viņš bojā jau sagatavotos kokmateriālus, kas samazina viņu kvalitāti. Un viņš ir arī tā saucamais karantīnas skaitēklis, kur piemēram dažās valstīs, piemēram Lielbritānijā, mēs nevaram šos kokmateriālus tirgot. Valsts meži katru mēnesi bojātās audzēs izcērtot 80 līdz 100 tūkstošu kubikmetru koku. Tas esot ievērojams daudzums. Dabiskais ienaidnieks ir ne tikai laikapstākļi, bet arī putni. Taču tik daudz 8 zobu mizgraužus noēst, putniem nesot pa spēkam. Vēl viens veids, kā cīnīties ar kaitēkli, ir ar feromonu slazdiem. Tur ir terpēni, un ar kuriem pievilina to kaitekli. Jūs varat pasmaržot, pēc kā viņš smaržo. Nav indiks. Šī egles viltus smarža no dzīvajiem kokiem pārvilina mizgraužus uz slazdu, kuru novieto tālāk no meža izcirstā vietā. Lido atduras pret kaste, un te ir tas rievas, un viņš iekrit iekšā. Ārā viņš nevar izlidot. Es bēru glāzīti iekšē un to daļu pateikšu, cik te ir. Te ir 700. Ja mēneša laikā slazdā ielido ap 20 tūkstošiem šo kukaiņu, tad situācija ar mizgraužu populāciju uzskatām par bīstamu. Apsekojot slazdus, eksperts secinājis, ka šogad kukaiņi ir vairāk nekā pērni. Santa Adamsone, Mats Moskovskis, Vidzemes televīzija.